Šī ir trase Slapjā Ragana, un šie ir kaimiņi, kas grib aizklapēt šo trasi ciet. Redzēju Bestabū sižetu, kur tika šī tēma pacelta gaisā, bet paši trases džeki netika intervēti. Tādēļ gribās dzirdēt viņu pusi, kas te ellē notiek. Es pats šajā trasē līdz šim neesmu bijis, bet izskatās sasodīt jaudīgi, un daudz man draugi tieši šeit trenējās. Par cik šī ir viena no retajām vietām, kur jaunie džeki var trenēties driftot, un strīds starp kaimiņiem un trases īpašniekiem paliek ar katru dienu lielāks, ir pamatots bažas, ja tā turpināsies, tad pazaudēsim šo vietu. Trase atrodas ārpus pilsētas, bet ir tāpat apkārt mājas, kur ir cilvēki, kuri sūdzās par troksni. Un es savā ziņā arī to saprotu, bet ja šādām trasēm nav vietas pilsētā, negribam, lai arī džeki slīpē pa ielām, un tad beigās aizlieksim šādas te trases laukos, tad kur šiem džekiem braukt? Es ticu, ka šeit var atrast kompromisu, tādēļ braukšu 4 stundas ciemos uz Slapjo Raganu, lai to noskaidrotu. Tādēļ piesprādzējies, sasmērēs iermaizītes un melno tēju un laižam uz Siguldas novadu, kur mēs pašausim vaļā šodien. Man ir viena problēma manam semakam. Ir kaut kādi mīnus 13, mīnus 14 grādi un siltums. Man vajadzētu kartoniņu te pielikt iekšā, jo man salonā nenāk siltums. Labi, ka es uzvilku termobikses. Kaut ko pūž, bet man likās, mēs šo lietu atrisinājām. Jo tad, kad mēs nopirkām šo mašīnu, bija šāda problēma. Šodien būs pavēsts, rīktīgi, tā kā žurku braukt, baigi salst kājas. Man žurkētāji, man ļoti salst kājas braucot uz žurku. Tagad esam saldū, mums vēl 2 stundas un 40 minūtes jābrauc. Īsumā ļoti tālu ir šī Slapjā Ragana no Liepājas. Šī ir tik svarīga tēma mums visiem, kad ir jābrauc un jā, šī lieta ir jāizdara. Nu, ko mēs esam dažu minūšu attālumā no Slapjās Raganas. Tā mēs tuvojamies Slapjai Raganai. Jā, ja tu tur garām pabrauc, bišķi jābrauc uz atpakaļ un pirmajā pa kreisi varēs. Labrīt, labdien! Stilīdlis. Čau. Čau. Tātad šī Slapjā Ragana, un šeit ziemā gan ļoti reti kaut kas notiek, bet tieši šodien šeit ir sabraukuši braucēji, kam nav vienalga un grib izteikt savu atbalstu trasei. Un par cik es savu drifta miskastu atstāju mājās, es šodien pavisam noteikti no kāda aizņemšos tačku, lai izmēģinātu trasi, bet to mazliet vēlāk. Mēs esam Siguldas novadā, precīzāk Inciemā. Sākām mēs pirms 4 gadiem. Šeit bija vienkārši asfaltāts kaut kāds laukumiņš, ja viņš tur pirms varbūt pat 6-7 gadiem pats uz šajiem brauca, bija šī patrenējos, ja. Un tad es ieraudzīju, ka viņš ir pārdošanā. Un tad mēs izdomājām ar čomiem, vajag tādu vietu, kur tu droši no rīta piecelies, saproti, tu gribi patrenēties, vai ne? Un lai tu nevārītu sūdus pa ielām, atbrauc droši vienkārši pabraukā. Un tāds lēnām visu aizgājām, sapratām, ka ir braucēji, kas grib braukt. Attīstījām šito visu, uzlējām vēl tur asfaltiņu klāt un attīstījām vietiņu, lai ir forši vieta, kur patrenēties. Pirms 4 gadiem, kad jūs sākāt braukt, jums jau te bija apkārt kādas mājas vispār? Kas notika ar vietējiem tad? Šī māja, aiz kokiem mēs redzam, tā māja tur ir jau pirms tām bija, jā. Bet mums labas attiecības ar viņiem. Ja ar šiem kaimiņiem viss vēl ir labi, tad šeit mazliet tālāk jau sākās problēmas, bet līdz tam mēs vēl tiksim. Tas viss laikam sākās palikt tāds ļoti aktuāls Latvijā tajā brīdī, kad Bestabū sižets aizgāja, vai ne? Šobrīd kāda vispār situācija? Ir, protams, nesaskaņas ar tiem kaimiņiem, vai ne, bet turpinām savu darbību. Zin kā, primāri mums jau ir mani personīgi attīstīt autosportu Latvijā, vai ne? Es gribu piesaistīt vairāk braucējus, lai pašās sacensībās brauc vienalga. Man personīgā redzējums uz šito vietu ir vienkārši iegūt vairāk braucējus Latvijā, lai vairāk tādas vietas vispār būtu riktīgi čotka. Es negribu nekaru, neko es negribu, es gribu vienkārši attīstīt to autosportu Latvijā. Tā māja, sākumā viņi tur nebija, mēs kāds 2 gadus jau šancējām, un tad viņi tur sāka činīties, kaut ko
uzbūvēja. Un tad, sanāk īsumā tuvu mēs no šejienes, kur pāri sanāk 200 metru, ne? 200-300 metru, jā. Sākotnēji viss bija kārtībā. Nebija ne pretenzijas, nekāds, jā, viss bija ok. Un tad šogad pēkšņi kaut kā, nezinot kādu iemeslu dēļ, uzreiz jau. Un kādi ir tie argumenti no viņa puses, ka pa skaļu visu laiku dūmi daudz? Pa skaļu, katru dienu mēs te braucot, katru dienu no 8 stundas. Bet tā nav? Tā nav. Nu, zin kā sako gribi, bet mēs trenējamies pa lielam vienreiz, varbūt 2 reizes nedēļā. Attiecīgi mums ir tās mūsu mašīnas, kur kāds var atbraukt, izmēģināt, tur varbūt stundiņu, tur nedēļas dienā, kaut kādā darba dienā mēs tur uzbraucam, bet tā. Nu, citreiz ir privāti, kad privāti treniņi noorganizē paši braucēji, zin kā viņi tur salasās kaut kāds barības sevi braucēji, un tad viņi tur izdomā to laukumu un trenējās. Un šobrīd šim konfliktam ir arī piesaistīts tiesības sargs, un tas nozīmē, ka tā nav tagad vienkārši kaimiņu ķīvēšanās, bet šis konflikts ir palicis daudz nopietnāks un situācija paliek sarežģītāka. Saka, jūs tur darat nelegālas lietas, jums nekā nav reģistrēts, bet tie ir publiski meli. Viņi reāli mums taisa melno PR šobrīd. Tad sabiedrība ir mūsu pusē, un tad ir kaut kādi 4 individi, kuram šis neapmierina. Stāsta, ka viņiem ir kaut kādi 150 pāraksti, ja? Tad mēs varam likt pretī to, ka mēs dienas laikā savācām 500 pārakstus par to, ka šādai vietai ir jāapstāv. Paši esam sākuši kampaņu par slapjo raganu, lai atspēkotu visas tās muļķības, ko viņi ir sastāstījuši par mums. Kas pieņemsim, kādas muļķības? Par to, ka mēs nekur neesam reģistrēti, ka mēs nemaksājam nodokļus, un tie visi ir meli. Mums ir SIA, mums ir piereģistrēts SIA, un tad cilvēkiem zināšanu trūkumu dēļ, piemēram, juridiskā adrese ir reģistrēta citur, nevis šeit, tāpēc, ka tas vienkārši juridiski šobrīd nav iespējams, jo šeit nav oficiāls adreses. Mēs esam gājuši uz 2 domes organizētām sēdēm Inciemā. Un, diemžēl, viena pēdējā sēdē arī man bija tas prieks piedalīties, uz ko es biju sagatavojis ar 15 slaidu prezentāciju ar visādiem plusiem, mīnusiem, ar kompromisiem un tā tālāk. No 15 slaidiem es parādīju 2 un pateicu 4 pilnus teikumus 2 stundu laikā. Visu pārējo laiku runāja visi citi, nevis es. Un tad es īsti nesaprotu, kāda jēga man bija doties turien, ja man pat neļāva izteikties, jo tur pie pirmā slaida cilvēki piecēlās kājās ar putām uz lūpām, kliedz izējām ārā, es tev parādīšu tavu vietu. Nu, tad es atvainojos, tā kāda konstruktīva saruna var būt. Mēs arī bijām atveduši līdzi sportistus, kuriem pat neļāva piecelties kājas un pateikt, kāds sasniegums ir jaunieši bijuši pie mums, kas 13, 14 gadu vecumā brauc 10 reizes labāk kā es. Atbraucot šeit, trenējoties un nonākuši jau līdz pasaules līmenim. Un, manuprāt, šādai vietai ir tā kā jāpastāv. Jā, viss te ir vēl sliktāk nekā es domāju pirms ierados. Un jo vairāk visu šo te klausos, jo vairāk gribās satikties ar šo te zani, kura tad arī tepat netālu dzīvo. Jo taču jābūt kaut kādam vidusceļam, lai abi kaimiņi sadzīvotu. Līdz tam mēs mēģināsim tikt, bet tagad, draugi, laiks ziemas driftiņam. El čiki čiki man azote I triki čiki čiki tu liki bisi apkatsaka pliki. El čiki čiki man azote I triki čiki tu liki bisi apkatsaka pliki. El čiki čiki man azote I triki čiki čiki tu liki bisi apkatsaka pliki. El čiki čiki man azote I triki čiki tu liki bisi apkatsaka pliki. Mēs te runājam arī par jauno paudzi, un es, man liekas, satiku jaunāko Džeku, kas te ir. Tā varētu būt, ka tas jaunākais drifters šeit? Es neesmu jaunākais, viņš ir vienu gadu jaunāks. Cik tev gadi? 14. Un tev 15? Nav 15. Pirmo gadu pagājuši gadu braucu driftā, street klasē, un 4. vietu kopvērtējumā dabūju. Un pa visu sezonu mēs tikai šeit trenējamies. Tad šīs ir tikai jūsu mājvietas, kur jūs arī attīstaties, jā? Nekur citur arī nav, kur braukt. Baigi. No Jēkabpils vai Daugavpils, bet ja tu esi no Rīgas, tev diezgan ilgi jābrauc. Un kas ar biķeniekiem, kāpēc tur nevar? Biķenieks tur, ja tu gribi izīrēt rastu, tur šausmīgs kosmos. Esmu sācis braukt no 9 gadiem, pa ziemu mēs braucām. Un tad pēc tam braucu, labi sanāca, un tad reku Daniels Baumans, 2-kāršais čempions, uzjautāja, vai negrib atbraukt, pamēģināt pa asfaltu uzbraukt. Un tā arī kaut kā sākās viss. Es ar šito mašīnu man 11 gados uzdāvināja. Un es nezinu, kaut kā iekāpu, es sāku mēģināt taisni braukt kaut kur caur konusiem, ja? Un tad kaut kā es redzēju, kad Nikos Bērtāns un visi driftē, jaunieši, un es arī kaut kā gribēju pamēģināt, un tagad
Jā, braucam. Tur grīt nekrīt iekšā? Nu, viss šī krīt. Es īstenībā esmu uz pakaļs redzot, kā jaunie džeki mauc un vispār kādā līmenī šobrīd drifts ir aizgājis. Pie visiem apstākļiem mēs varam būt lepni, ka mums aug šī jaunā paudze. Pieņemsim, tagad skatās kaut kāds bembists, ja? Viņš grib padriftot, negrib uz ielām to darīt. Nu, cik viņam tas izmaksā atbraukt šeit un to darīt? Nu, tajos atvērtajos treniņos, ko mēs taisam, uz visu dienu dalības maksa ir 40 eiro. Okay. Jā, tas vasarā ir no 12 līdz 6. Zin, nu, cieņu pret visiem kaimiņiem, lai tur arī 7, 8 tur nespolēt, nebūtu nekādas liekas skaņas. Arī 12, zin, nu, tu vari vismaz pamosties. Bet 40 eirīši uz visu dienu mauc. Tas īstenībā forši ir. Tā demokrātiski īstenībā. Jā, nu, mums visi instrumenti, visi mēs dodam, palīdzam, nekādas problēmas. Griliņi, galdiņi, visi bezmaksas droši var ņemt savu gaļiņu, cept vispārējo atpūsties. Tīri reāli atpūsties, izbaudīt. Zaļie nebrauc pie jums, nečakarēs smadzenes? Tagad brauc. Brauc? Tagad jau brauc. Tagad, nu, šogad jau sāk braukt, jo katru reizi, kā mums treniņš ir, pa lielam zvana pašvaldības policijai, un tad viņi brauc pie mums. Jā. Roberts Vītols, Ivo Peršovics, bez tabū. Pārsvarā, kad ir sniegs, mēs vispār nestrādājam. Jā, zinu, ka mēs eksploatējam tikai šito laukumu vasarā. Nu, nav vērts, jo mēs zinām, apkārtēji ir ļoti daudz ziemas trases, kur var brīvi braukt, tur ir lielāks ātrums un lielāks akšens pa lielām. Un man ir mazs pārsteigums, ja būs gana pacietīgs un noskatīsies video līdz beigām, mēs tepat netālu arī braucot mājās no šīs trases, iebrauksim ļoti dullās ziemas trasē. Un te mums sanāca labs vilcieniņš. Rekur viņiem ir Slavijās Raganas īres tačkas. Cik maksā vispār īres mašīna? Jo viss, kas saka, iedod driftā īres mašīnu, viņš nav labs biznes. Nav labs, viennozīmīgi nav labs biznes. Visādi var gadīties, ja mēs skatāmies, kā viņas vizuāli. Nu jā, reiz. Vispār mēs prasam vasaras periodā 300 eiro pa stundu. Okay. Attiecīgi cenā ir iekļauts instruktors, degviela, jauns riepu pāris uz to stundu. Tad normāli crashbāru uztaisīt tā, lai... Jā, tas ir, ja riepu šķūrē. Šis personīgi kompaktiņš mums ir ar 2,5 dzinēju. Šitam ir 2,8, šitas jau bija šīt jaudīgāks, viņam tur ir ieplūdes kolektors sadalīts. Nu jā, viņam arī zelta krāsā hidri, tas jau kaut ko nozīmē, ne? Jā. Ja mēs pastamies šeit, tas ir pa mēnesi. Pasies arī redaktori. Tas ir pa mēnesi kaut kādā, jā. Tas, ko es iepriekš teicu, man galvenais ir tas prieks, ko cilvēki iegūst. Viņi izmēģina, viņiem patīk, viņi mauc un tā tas viss tālāk arī aiziet. Mēs esam satikuši šobrīd vienu no tādiem spicākajiem drifteriem Latvijā no jaunās paudzes. Mani sauc Daniels Baumanis un es esmu 2004. gada semipro Baltijas un Latvijas čempions. Tā kā, jā, šodien esam atbraukuši uz Raganu, lai īstenībā tev būs jāuzfilmē man skolotāji tādu nedaudz video. Tāpēc, zīme vajag? Jā, man vajag zīme, tev būs jāparakstās un jāuzfilmē arī. Cik tev gadi ir? Nu, man tikko palika 17 gadi. Šī nav tava sacensība tačka, tas ir tavs bīters, jā? Nē, godīgi sakot, šo bīteru mēs nopirkām papaļu štuku no Vācijas. Viņš ir 2,3. Kaut ko jau tu sadarīji apakšā bija bišķiņ izrūsējis, bet kopumā es teiktu perfekta mašīna, lai izbaudītu ziemas priekšus. Parasts bīterīts, galvenais bīterim bija tas, lai viņš nemaksā dārgi, lai viņu ritīgi daudzīt. Jo tas arī kā to uztver. Daudz čaļi atbrauc uz trasēm, uz ziemas trasēm ar svaigām mašīnām, un tas zina, kā ar viņu ir žēl braukt. Bet man galvenais uzdevums bija tā, lai viņu var daudzīt, lai viņu var vienkārši sīst, lai var trenēties tuvs tandēms. To arī pa lielam mēs darām. Pa 1000 no Vācijas atzināt? Jā, no Vācijas pa 1000 bišķi kaut ko sataisīja. Pirmo gadu pat izgāja skati ar pirmo. Brauksim? Jā, braucam, sēdies. Nopietni sēdies, davai. Davai, nav problēmas. Jā, tā jau izbraukt pirmo, jā? Mierīgi. Nu, labi. Leņķis standartā ir? Jā, viņai šitā ir pilnīgi stoka mašīna. Tā ir kāja? Jā, mums nav neturēts bagažnieks, tas vienīgais variants. Roceni tādi bišķi ļurīgi, bet es domāju, ka tas nekas. Foršs tāds patīkams viņš liekās īstenībā. Jā. Galvenais izbaudi, nestreso. Jā, es cenšos.
tagad, kur man sanāk braukt? Labi. Jā, tur. Pirmo reizi Raganā un pēc pirmajiem apļiem jau sāku saprast, kā te viss notiekās, un varu teikt, ka šī trase tiešām ir fantastiska, kur trenēt tandēmus. Un man ļoti gribētos šeit atbraukt ar savu žurīti vasarā, kad ir citi ātrumi un, jā, cita saķere. Kamēr es centos nesalauzt Daniela bīteri, arī policija bija piebraukusi pēc izsaukuma un nomērīja skaņu šeit. Bet, normāli? Jā, priekš pirmā... Es saku, ja tu nebūsi Daugavpilī. Jābrauc strītā, jā? Obligāti jābrauc. Kur mēs tajās riebās iebraucam? Šito būs? Jā, pasties, vispār nekā nav. Īstumā nav nekā, ne? Taču vispār, tas bija tik maigs sitiens. Jā, man līgās, ka es te kaut kur normāli riebās, mazliet iebrauc, bet viss labi. Tur viss jā, davai parādi, kā čempiņš brauc, jā? Un ja man likās, ka es sāku saprast, kā jāiet šķērītē, tad paskatoties uz šo džeku, es sapratu, ka neko vēl neesmu iemācījies. Es brīnos, kā tev tik labi sanāca, saķera reāli sarežģīta. Ej tu nost kā slīd. Ritīgi. Ej tu nost. Obā. Wow! Ziet, nemeties. Atkal uzsit. Kaut kāds derbijs, tas ir nevis drifts. Bišķi iestūmās, ne? Viss izstāsta, kad ir vietās, jā. Žurīts dzīves. Bet pirms turpinām mūsu video, ir laiks sērijas atbalstītājiem, kā ar Vertikālu. Mēs pārbaudīsim šīs te ziemas tačkas vēsturi. Īstumā mēs varam pārbaudīt tačku arī neskatoties VIN numuru, bet vienkārši ievadot reģistrācijas numuru. Nav bijuši bojājumi. Tātad mēs redzam, ka tačkai nav bijušas avārijas. Kā mēs redzam, tačka vienkārši stīgā. Un 2022. gadā ievadāt viņu Latvijā no Vācijas, ja? Jā. Un pat viņi ir braukuši apskati. Jā, apskats, jā, 23. gadā pēdējo reizi apskatēja braucot. Jā, pirmo izgāja apskat. Latvijā nekādas avārijas nav reģistrēts, ne? Kas tev haidē? Nav bijis nekas, ne? Nē, mēs taču viņu tikai kā bīteri izmantojam. Vienreiz izgājam skati. Un jā, tagad vairs neejam skati, jo pārāk neizdevīgi sanāk. Bet nu jā, tagad tā braukājam, laužam. Tagad droši pārbaud tačkas vēsturi pirms pērts un izmanto man kā ar Vertikālu atlaižu kodu RV un dar to lētāk. Visu informāciju atstāšu arī video aprakstā. Un atceries, ja avāriju nereģistrē policija vai apdrošinātāji, tu viņu vienkārši nekur neredzēsi. Jūs kaut kur trasē numuru neredzējāt? Aiziet, izbrauksim ar šito brīnumu. Iedos izbraukt? Braucam. Aiziet. Es te visu laiku svapoju tačkus. Es dzīvoju savu labāko YouTuberu dzīvi šodien, klausies. Es pat jūtos mazliet slikti, ka man tik vienkārši tik kādā tačkā iekšā šodien. Pasēdies no ārā, šīs te žurīts, viņš izstās tāds, nu tāds.
pasēries iekšā, kas pa kabinetiņu ar visiem te ķačikiem, viss tā kā vajag veicīt. Izvizinās? Aižam. Hārti, paldies, ka iedēvi izbraukt savu žurīti. Tas tavs pirmais driftā... Jā. Jā? Jā, es atbildēšu laicīgi, jā. Jā? Drifta aparāts, jā. Un kā tas sanāk? Cik ilgi tu drifto vispār? Šī ir 21. reize. 20? Es skaitu vēl joprojām. Es zinu, Robert, man ir jāatgriežas pie slapjās raganas un kaimiņu ķildiņa, bet es gribu tev parādīt, manuprāt, stilīgāko bīteru, kādu esmu savā dzīvē redzējis, un šis te džeks ar viņu brauc. Tagad tas ir 2,5 bija, un tagad tas ir trīnieks ar 270 zirgiem. 270 zirgiem. Kā vajag makseku vadība, viss, ko dzīvē var gribēt. Vaisa piekari, fila, amīši. Nav bišķi pa krūtu priekš bīteri? Ir. Bišķi neatgājumi bezpredelī. Jā, esmu Mārņš Čimmermans, Smokī Mārču, var sociālos tīklos meklēt mani. Šitā ir mana ziemas mašīna. Viss ok, kad es ar viņu braucu? Jā, man galīgi nav žēl. Nav žēl, ja? Ne. Nu labi, tas ir vismaz iefilmēts. Es jau jūtos, ka sportiniekā vecīt. Ka tu esi operātors. Tik labs! Ej, tu nost! Tāds! Šītā tačka ir tā kā, diena pret nakti vispār, ar ko es esmu braucis. Es viņu nesauktu par bīteri, veicīt nereāli krūti. Īstumā paldies, ka iedevi izbraukt. Man rītīgi patīk. Te ir tāds kaivs, es nevaru iedomāties, cik es priecīgs esmu. Jā, pa to leņķi nevar pierast, kad ir... Jā, ka atļaujās, jā. Un man ir tāds prieks, milzīgs paldies visiem džekiem un dāmai, kas atbrauc šodien uz šeien, un ritīgs foršs vibes tāda. Gaisā ļoti laba enerģija. Un jā, mums šodien slapjo raganu pārstāv arī daļais dzimums. Tiem, kas domā, ka šis sporta veids ir tikai domāts čaļiem, tad tā nav. Kur mums aizmugurē ir Čīksa, kas brauc ar 48. Čau! Stādies priekšā. Man sauc Simona. Un es braucu driftā. Cik ilgi? Kaut kādu pusotru gadu, 2. Kurā brīdī bija tas klikšķis? Vīram patīk braukt. Un tad vīrs tev iedeva šito tālāk, jā? Jā, tagad viņš vairs nebrauc. Slapjā ragana ir arī vieta, kur tu trenējies, jā? Jā, mājas traši ir. Tepat Siguldas novadā dzīvoju arī. Principā, tad, kad šeit notiek treniņi, tad var man te vienmēr gandrīz satikt. Lai veicās, cerams, kādreiz esam kādu tandēmu uzbraukt arī. Jā, tā kā noteikti turpina darīt to, iedvesmot arī dāmas, driftot. Jā, noteikti. Es ceru, ka vēl kaut kur man varēs redzēt. Looking for sponsors. Man rekur ir braucējs, kurš steidzās uz šo trasi šodien pabraukt, un Jelgavā tev atņēma tehnisko, ja? Tas bija? Taisna izplūdnieks vairāk. Un viss, ja? Tas arī bija viss. Slimības lapa? Slimības lapa nokasīja uzlījumu un mēnešu laikā jāsalabo. Bet reids vai vienkārši ceļu policija? Nē, ceļu policija norāva malā un aizvilks tehnisko. Jā? Jā, mums Jelgavā tas ļoti populāri. Klausies, Jelgavā baigi stingri, jā, viss tā stelīt. Diezgan, jā. Īstenībā, godīgi sakot, nav dzirdēts, ka citur tā ir, kad velk nost no ceļa un ved uz tehnisko apskatu. Tikai tu kasies ar poličiem, gan jā, tā tikai. Jā, mēs jau cenšamies vienmēr pa cilvēcisko. Pasaka viņiem, mēs braucam uz trasi, tāpat jābrauc uz TSDD. Kārtējo reizi ir stāsts par to, ka mēs gribam pagāst smuki pa trasi un mums pat to bezmaz vai neļauj. Tas ir iemesls īsumā, kāpēc es negribu uz mehu dienām braukt.
Nē, nopietni. Tas, ko es esmu dzirdējis arī apkārt no cilvēkiem, kad aizbraukt uz Meha dienām, tas nozīmē pazaudēt apskatu. Bet mēs gribam pateikt to, ka mēs to neorganizējam. Mēs negribam, lai policisti tur ir. Viņi vienkārši paši uzraksta uz Rīgas CSDD un viņi pieprasa, lai tas reids tur būtu. Nopietni? Jā. Citādāk citi mums ir nākuši klāt. Nu jā, jūs jau kā galvenie organizatori noteikti paši gribat to, lai ķipa tur CSDD un paši to organizēt. Nē, mēs to nedaram. Nu, skatos, jau pienācis laiks, kad 90. jau kļūst par bītariem. Kādreiz neticējās, ka tā notiks. Nu, pa cik nopirkt šito? Vispār pa 700. Pa 700? Jā. Tik lēti nevar būt. Nevar būt, tāpēc, ka viņš bija, tā sakot, anglis. Okay. Mēs viņu pārbūvējām. Es te redzu, tas viss kopā maksā naudu. 40 € uz visu dienu, kad čāļi atbrauc un paslīpē. Kur jūs dabūnat vispār tos līdzekļus, lai jūs varētu tādu uzturēt to, kas te ir? Mēs visi paši strādājam savos ikdienas darbos, katrs ņemās ar saviem, kam kāds uzņēmums ir, un visus vienkārši savus lietos līdzekļus. Šis paliem kā hobijs, jā. Paliem kā hobijs, kā jau es minēju, lai attīstītu autosportu Latvijā. Nu, es gribu dot iespēju pabraukt. Ir ļoti daudz cilvēku, kas atbrauc, mums ir tās nomas mašīnas, vai ne? Viņi atbrauc, viņi izmēģina, viņi pēc mēneša atbrauc jau ar savu mašīnu. Viņi tālāk mauc. Dabū to. Jā, to dabu un aiziet viņiem. Man prieks skatīties vienkārši. Un viss jau šeit trasē izskatās labi. Jauni braucēji nāk iekšā, vesels bars nebraukā pa ielām un netais sūdus, bet visa šī idille var vienā brīdī beigties. Man ļoti interesē kaimiņu viedoklis, tādēļ brauksim ciemos tagad pie Zanes un mēģināsim saprast, vai tiešām abas šīs puses nevar par kaut ko vienoties un dzīvot laimīgi, jo trasi mums pa visiem kopā ir jāsaglabā. Prieks, ka esat gatavi pārnāt ar manīm, jo es esmu rītīgs benzīna galvas, un lai tomēr nav tikai, ka mēs sakam, cik forši driftot, bet arī dzirdēt, cik tu esi foršs klausies. Labi, pie lietas apakaļ. Mēs šeit dzīvojam, aprīlī būs 2 gadi, kā mēs te esam. Ja? Pirmais gads bija tiešām ok, viss bija kārtībā, viņi brauca, mēs viņus neaiztikām, viņi mūs neaiztika, viss bija forši, viss bija labi. Pagājušo vasaru puiši sāka braukt jau ārpus sava darba laika. Protams, kad startiņā es vienkārši viņiem zvanīju, teicu, puiši, ka man ir sestdienas svētdiena, ir taču darba laiks, jā, viss bija forši, viņi atvainojās. Pēc tam tas aizgāja jau tā kā, rutīna. Protams, ka mēs viņiem prasījām, lai tad taisa kaut kādas skaļuma sienas, kaut ko, lai norobežojās, tāpēc, jo no viņiem nāk baigie dūmi. Un te visur apkārt ir lauksaimniecība. Un ar to arī patiesībā sākās viss tas kašķis ar troksni, ar dūmiem, ar darba laika neievērošanu. Tāpēc jau tas viss arī tagad ir tik tālu nonācis, cik ir. Uz kompromisu trase neiznāk ar mums. Mēs neviens neesam pret šo sporta veidu, viss ir forši, bet mēs esam pret to, kur tā trase atrodas šobrīd. Es domāju, ka ir vietas, kur var atrast, kur nav cilvēku. Apkārt, vismaz nav iedzīvotāji. Jo šobrīd mēs esam savākuši 150 paraksti ir par to, lai tā trasta nebūtu. Un neiet runa par tuvākām mājām, tikai ir arī mājas, kas ir 10 km prom no šejienes, un kas arī dzird to troksni. Bija sēdes, mēs ne pie kāda kompromisa nekad neesam nonākuši, jo būvēt skaļuma sienas viņi negrib. Izgājusi to, ka jūs zināt, cik vispār viņas maksā. Bet, ja tu gribi taisīt biznesu, tad pats saproti, ka tad vajag uztaisīt tā, lai netraucē nevienam. Pareizi. Taču, jā, ir taču pašam Liepājā taču angārs, kur brauc Vinteram, ir angārs pareizi uztaisīts, un es domāju, ka iedzīvotājiem netraucē. Ka tur ir ok viss. Nav sakārtoti dokumenti, kas saistās ar trasi. Jo šobrīd pēc Siguldas būvvaldes dokumentiem tur ir moduļmāju būvniecība. Ja es būtu kā tāds sarunu vedējs pa vidu, man vienkārši liekas, viņi dara nenormāli foršu lietu, bet es saprotu, ka ir jārēķinās ar cilvēkiem, kas apkārt dzīvo. Es domāju, kāds būtu, vispār mēs te varam kaut kādu kompromisu šobrīd atrast, vai viss ir aizgājis tik tālāk, kad jūs esat tikai par to, lai slēgtu trasi, vai, teiksim, jūs būtu gatavs kādu kalendāru, ka mēs zinām reku stundas, arī, ja kādreiz jums tur kaut kas ir svarīgs iedzīvotājiem, lai netrokšņo, tad viņi netrokšņo un izņem to kalendāru dienu, kaut kādu uztaisīt, sveicināt. Roberts, prieks. Ar to kalendāru būšanu tieši Gunts neļaus samelot. Mums pagājušo gadu, kad bija domas sēde, tad lika puišiem ar Latvijas Automobiļu federāciju ar LAFu saskaņot šo kalendāru. Kalendārs nav. Pēc sarunas man liekas, ka, ja jūs tā forši atrastu kaut kādu kopīgu valodu, kad varētu
visi varētu forši dzīvot. Tas ir tad pie nosacījuma, ja abas puses spēja vienoties, bet šobrīd runājam tikai mēs, jo no trases īpašnieku puses nav kompromisa kā tāda nav. Uzvars ir maz ainiņi, kad viss ir riktīgi forši. Jums ir baigi labās attiecības ar viņiem. Dzintars ir tavs labākais čoms, viņš nes tev bulciņas sestdienas rītā. Nē, pieņemsim. Nē, idejas. Jā, es sapratu. Un kas būtu tas, svētdienas, pieņemsim, mēs vispār izņemam ārā no kalendāra, nav svētdienās braukšanas. Svētdienas sarkanie datums. Kalendārs, kur mēs saliekam šos te datumus. Es jau runāju tā, kā tā būtu man trasa, bet es tikai vienkārši, man ļoti patīk, es teikšu godīgi, es nemelošu, man ļoti patīk, ko Džeki dara, man patīk Slapjās Raganas ideja. Un man riktīgi gribās, lai viņi atrod ar visiem iedzīvotājiem kompromisu tajā visā, jo šādi, kā jūs šobrīd te karojat, tas tā nevar dzīvot. Man liekas, tas nav... Gunts arī mums šeit ir rekords. Jā, bet es saprotu, kāpēc nevar sakārtot visu to trasi. Vienkārši, tiešām tā kā Liepājā, piemēram. Taču neviena sūdzība. Mums Liepājā nav īstenībā trases un nav... Es saprotu, jā, bet tur ir sakārtots, pretenzija nav, viss ir kārtībā. Tad šeit, var teikt, jebkurā, es nezinu, savā kartupeļu laukā es varu taisīt sacīkstes. Ja tu taisi, Gunti, tad uzsit ziņu man Instagramā. Es saku, piemēram, tas arī nav nopietni. Tomēr cilvēkiem traucē, ja taisi tādu trasi, ieguldies, taisi to sienu, taisi angāru, kaut ko nebūt, bet nevis pelnīt naudu, bet neko nedarīt. Tas kaut kā arī nav nopietni. Iesim uz Pamieru? Gunti, ja to kalendāru ieviest svētdienas izņemt sarkanos datumus un čaļi būtu piekāpīgāki un tā tālāk, jūs būtu gatavi visi kopā dzīvot zem viena lietu sarga? Bet tas tāpatās būs skaļums, tāpatās būs troksnis, jebkurā gadījumā. Ja nav angārs, tad tā ir tukša runāšana ar viņiem vienoties par kalendāru, jo viņiem bija iespēja to kalendāru uztaisīt, tas nav izdarīts. Te arī parunājoties, nekādu kompromisu atrast neizdevās. Es no vienas puses pavisam cilvēcīgi saprotu Zāni, kurai šeit ir lauksaimniecība un visādi dzīvnieciņi. Pēdējais, ko viņi var gribēt, ir troksnis no tačkām, bet būvēt angāru vai skaņas sienas, tas ir kosmos, un nekad mūžā šādiem entuziastiem tādas naudas nebūs. Arī īsti atrast vietu, kur nebūs neviens iedzīvotājs, ir sarežģīti vai pat neiespējami, jo vienmēr jau būs kāda lauku māja netālu, un par pilsētām vispār nerunāsim. Un es tiešām saprotu abas puses, bet lai dotu jaunajiem braukt treniņus par 40 eiro, nevis 500 vai vairāk eiro, un mēģināt turēt to visu demokrātiskā līmenī, šādas investīcijas, kā kaimiņi prasa, ir nereāli pašiem dabūt. Un šeit šodien es sapratu, tik daudz jaunajiem sportistiem šī vieta ir ļoti svarīga. Slapjā Ragana bija trase, kur mēs jau braucam no pašiem pirmsākumiem. Tā bija otrā trase, kuras vispār pamēģināja pa sausu uzbraukt. Un es teiktu, procentuāli šī ir trase, kur es esmu vairāk braucis un kur man visvairāk ir palīdzējis iegūt šos titulus. Tā ir, es arī teiktu, Latvijā palielam vienīgā tāda vieta, kur var vienkārši ceļu samesties, normāli atbraukt, paslīpēt. Ir arī citas trases, ir arī, protams, trases Daugavpilī un ir arī Jēkabpilī. Bet mums, kā ceļiem, kas dzīvo kaut kur netālu no Rīgas, tas ir ļoti tālu. Un jā, tāpēc šitā ir, protams, neskaitot oficiāls treniņus, bet tie notiek retāk. Šī ir vienīgā vieta, kur var tā kā rītīgi forši pagāst. Es dzirdēju, ka tie, kas grib viņu aizvērt ciet, dabūja 100 cik tur paraksts. Un es pateiktu, ka visajā šitajā apgabalā nedzīvo 100 cilvēki, tā kā tas ir bišķi negodīgi. Tas būtu vienkārši drausmīgi aizvērt Raganu ciet. Slapjā Ragana principā ir pirmā trase, kuras mācījos braukt. Stulbums pilnīgākais, jo vajag tomēr driftam būt. Tas ir profesionāls sporta veids, tas nav, kur uz ielām brauc vai dopus krāmē. Šai ir normāla trase, sarunāt laikus, viena reize nedēļā, taču nekas tāds nav. Tāpēc, ka mums nav citas vietas, kur braukt. Mēs braucam no Jelgavas, mums tuvākā trase ir Ragana reāli, kur atbraukt patrenēties. Es neuzskatu, ka tas ir pareizi, jo cilvēkiem nepatīk tas, ka mēs gāžam pie ielām. Mēs braucam uz trasi, cilvēkam nepatīk tas, ka mēs braucam pa trasi, kur tad mums pabraukt. Situācija ir tāda, kāda ir. Te ir Gustam pirmā trase, pirmo reizi nospolēja uz asfaltu un pirmo reizi iemācījās arī braukt. Mēs ar to saskaramies ikdienā, ne tikai driftā vai kā savādāk. Valstī viena roka dod, otra ēd. Un, diemžēl, tās
Diemžēl monētai katrai ir abas divas puses. Es saprotu kaimiņus, kas dzīvo, es pieļauju, ka es arī negribētu, bet, ja izdosies šito tā aizslēgt ciet, neko, kārtējo reizi valsts parādīs par to, ka jābrauc vai uz Leišiem vai uz Igauniem. Bēdīgi ir. Sports ir jāatbalsta, diemžēl visi nav dzīvē sakārtojies tā, ka var nopirkt basketbola botus vai bumbu vai tenisam kaut ko, vai karatē iet ir arī autosports, un ja šito aizstājas ciet, bēdīgi. Es ceru, ka nebūs. Gribētos, ka tiek panākt kaut kāds kompromiss, un es domāju, ka tas arī ir reāli. Tomēr tas ir sports. Mēs esam ļoti augstā līmenī vispār kopumā pat Eiropā skatās. Mūsu mazā Baltija ir izcitusies šajā sportā vienā no augstākajiem līmeņiem. Ja aiztaisīs ciet, vispār nav kur braukt, var teikt. Tad es nezinu, kā tu var būt uz piedestāla, ja tev nav kur trenēties. Te man arī bija pirmais treniņš vispār. Šitās man arī kā mājas ir, un ir jābrauc atbalstīt. Un ir jābrauc šeit, kamēr var vēl. Tu domā, ka nevarēs vairs drīz braukt? Es domāju, ka nevarēs, nē. Tev liekas, viņa aizies ciet, jā? Jā. Kāpēc tā liekas? Es nezinu, tur tās visas dāmas, tur cilvēki viņiem besī, un tad viņi tur tik čīkst un čīkst, kad gribot ciet, un es nezinu, būs vaļā. Man ir mazliet škrobē un nav baigi ko te piebilst, bet ļoti interesē, ko tu domā par šo situāciju un kā tev liekas, kā to visu varētu atrisināt. Noteikti atstāj savu komentāru, tas ir ļoti svarīgi. Mazs bonus video, es īsti nezinu, kur gribējās gaismā te atbraukt, bet iefilmējuši katram gadījumam. Čau visiem! Kur mēs esam? Lēdus Lēdurga. Ko mēs te darām? Gāžam otrdienā, paskaties. Nevienam nav jāstrādā, skola nav? Nav jāstrādā, nē. Gāž! Jā, šī ir patiešām jaudīga vieta – Ledus Ledurga, kur viena dūla ģimene kopā ar labākajiem draugiem šo visu ziemā organizē. Un par cik šī vieta nebija tālu no Raganas, tad nevarēja tev šo neparādīt. Iečkojiet, kas mums te ir? Tā ir kupei? Nē, tas ir kompakts. Tas pretīgākais un nesmukākais 36. Tāpēc es domāju, ka vajag uztaisīt bišķi kaut ko savādāk. Nevar tā kā visiem. Iemācījos metināt. Pārmetināt ir gandrīz visi grīdi, jo tur bija tā, ka likās, ka viņš šitā te locās. Un iepriekšējais īpašnieks izmantoja celtniecības materiālus, lai viņu salabotu. Bet tās mums viņš ir. Aiziet! Tāda skečīga, paldies vēlreiz, reāli forši. Labs, ne? Rīktīgi forši. Šis ir stilīgākais kompats, tā var teikt, ja? Latvijā. Priekšā nagaliņš smuku uzlikts virsū. Nē, bija baigi labi. Trāts baigi jautrā ir. Mazliet jāpiešaujās, bet ir labs. Mēs ar Danielu izbrauksim, tuliņās pasēdēšu blakām, Ivo pasēdēs krauskastē un mēģināsim kaut ko iefilmēt tulīt. Ivo, lai veicās. Paldies! Es domāju, ka nav man sagaida, bet... Nesagaida, beidz. Tu esi gatavs? Davai, maucam! Jau visi gatavi? Šodien pārlai asins savai tačkai nemaksāšu tev vienu par to. Trečiais līga intervals ir apsināts. Pašdarbības caurums ir sacīts palīgā. Šodien pārlai asins savai tačkai nemaksāšu tev vienu par to. Trečiais līga intervals ir apsināts. Pašdarbības caurums ir sacīts palīgā. Palīgā.
Ledurgas trasa vienkārši bomba. Brauciet šeit, kad ir ledus, te ir viss notiek. Un es gandrīz aizmirsu pēdējo lietu, kas man jāizdara pirms beidzam šo video. Tad Rīgas cēni vienkārši uzrakst RCHV. Kā? RCHV, RCHV. RC? RC. C. H. V. Skolniekam Danielam. Atbrīvojums no stundām uz visu atlikušo gadu. O, tu gribi reāli visu gadu brīvu? Nu, davai, ja jau tāda iespēja ir, tad jau vispār. Uz visu iekavās lūdzu, būsim pieklājīgi. Jā, lūdzu. Lūdzu. Ceru, ka es neesmu sadaisījis baigās ziepes. Es domāju, ka ne. Bet lūdzu, lūdzu, Reiguru uzrakstījā zīmi tikko. Atbrīvojumu. Šitas ir zelta vērts, ne? Šodien pārlai asins savai tačkai nemaksāšas nevienam par to. Pat nebračies viega intervals ir apzināts. Pašdarbības cēlunis ir socins palīgā. Šodien pārlai asins savai tačkai nemaksāšas nevienam par to. Pat nebračies viega intervals ir